vēl plašāk arī par šī brīža situāciju. Protams, braukšanas apstākļi šajā rītā ir sarežģītāki, jo ir snidzis, arī vējš, sapūcis, sniegus, ceļiem tie ir slideni, un autovadītājiem jābūt īpaši piesardzīgiem. Bet salīdzinājumā ar aizvadītajām dienām šī diena būs nedaudz siltāka, jo termometra stabiņš gan no rīta, gan arī dienas laikā nenoslīdēs zemāk par mīnus 16 grādu atzīmi. Arī vējš pierims līdz ar to sajūta temperatūra nebūs tik zema. Bet nokrišņi gan ik pa laikam būs gaidām arī dienas laikā, un tas braukšanas apstākļus īpaši neuzlabos. Savukārt, turpmākajās dienās, kā jau minēja, Latvijā pastiprināsies sals un gaisa temperatūra austrumos pazemināsies pat līdz mīnus 30 grādiem. Tā kā arī turpmākajās dienās jāģērbjas gana silt un pie stūras jābūt uzmanīgiem. Šobrīd tas viss un vārds atkal kolēģiem.